lai svētums dvēselēs, kuras gaida augšā celšanās brīdī. Jūs esat dzīvi. Amen. Amen. Kāpēc tik skaistā vietā šitāds bluķis? Nu, nav tas bluķis. Nu, kas tāds ir? Jā, bluķis. Tas ir akmenis. Nāks izprovāt, lai nemaisās. Nākamgad kapusvētkus svinēsim te. Nie stāvu, nie man jau ir precēļi.
nekas nav rakstīts. Mēs arī pirmoreiz no Rīgas. Par pirmdienu esat dzirdējuši? Kapus spējīgi zirgt atbildēt. Kapus? Amistāt esat to pierādījusi. Īpaši spējīgi, ka viņiem ir dejošana. Tavs rūpis kustas līdzi tavam garam. Tā jūs to teikusi. Manē, es to galā, ka galā rozies. Thank you.
dzīvojām, kad bija skaidrības trīs mājas starpā. Bet tikai tajā mirklīnas patiesībā pamanīja, ka viņa taču pusi mūži sēž gatavos. Tikai tajā brīdī sapratu. Nebija par ko domājis, nebija pats bija simtā mēža pastāpēc sanīgs. Nevar to izskaidrot, kur bija skatījies, ko redzējis. Viņas acis tikai. Tās bija kā magnēts, kas smuģi domā. Domā par tevi pašu. Viss pārējais tevs. Viņa bija invalīda rakumas. Nevarēja paiet. Viņai pašai ir valsts nesot bijusi, toties dziesmu vārdus, tūkstošanas var zinājums. Es arī nezināju. Iedomāties, nevarēju klausoties mammas stāstus. Man acu priekšā vienmēr bija tāda gara slaida, ražana siena un tāda priekšā dancotāja, es nezinu, koreogrāfa! Gribat dzirdēt? Mana tēva pirueta. Viņš bija cilvēks, kuru visi ciems uzskatīja par mēru. Klusētājs. Nerunātājs. Par to. Citi nerunāja. Tumsā, tumsā, kas par tumsu. Aju, kas par tumsu, es par tumsu nebēdāju. Aju, Thank you.
tagad es neesmu viens pats. Tas ir labi. Tas ir labi, ko? Labi? Nu, vispār jau mēs arī esam šeit. Un Anastante, tik slikti paplašināt pasauli. Slikti. Es te viens. Viltniece viļu māte dažu labu piemīlus. Viltniece viļu māte dažu labu piemīlus. Dažu labu piemīlus. Saka sēstu aicināti, nelaiž vaira atpakaļ. Saka sēstu Thank you.
pavisam citādi. Pagad, vai nu ir dzīve vai nav, nevar tā būt pa pusē. Man trūkst vārdu. Ja tā? Nu tas ir citādi. Nu, bet varbūt kādu piroju. Jā, tā palietā, o? Lācītāji kungs. Jā. Mēs šeit esam uzmēt. Kā arī? Vai par katru pārdīšu? Inese. Inese. Nav vērts. Viņš nav vērts. Viņš mēs. Tāpēc lācītāji kungs meidenis vēl kaut ko izdomas. Un lācītāji kungs netraucēs, nemās netraucēs. Tu aiziet, aiziet. Kāpēc tev ir vairs vārds? Kaut labs mītē? Vai vajag?
Vai man arī ir kāda piruete? Vai varētu būt? Tev jau ir tās dziesmes, nu kās svētas, akmenī iekaltas, svētības pilnas. Tai zemē vajag lietu un saulu, kas spīd. Bet tam cilvēkam vajag sirdi, kam var uzticēties. Tam putnam vajag... Putnam vajag zaru, kur līkstu uztaisīt. Tam putnam vajag zaru, kur līkstu uztaisīt. Thank you.
nesācām. Nav īstais brīdis un īstā vieta. Un kad tā būs īstais, tad laiks un īstā vieta? Gribu tam lēsēt prom? Pēc pilnas kodās? Jūs kaut kā redzēt? Nē, visi kārtībā. Jūs, kas jūs tur nākamais? Nē, nav kārtībā. Un sanā. Jaunai dienai, jauna piloti. Nu,
Nekad mūžā nebūtu domājis. Nekad. Šis ir un būs Anastāzes dzīves. Thank you.